Sveiki skatītāji, šeit es Dara Man, un šodien turpināsim mūsu tagad epizodes, un šī ir mūsu 13. epizode, un starp epizodiem es darīju diezgan daudz lietas, sakot, es tagad es pakpakšanāju šo te Magmatic Dynamote, pēc lai mums būtu stiprāka enerģija, un vēl spārtaisīju mūsu, tā kā, storage sistēmu. Es redzu, ka tagad mums ir drusku savādāk, tūlīt, kad... Ender chest, tā kā, tas nāk no jaunā QRI, kurš mums vēl parādījuši, ka šeit ir cobblestone uzreiz, tas viss ietiekšā mūsu terminālī. Uztaisīju vēl divus 64K storage, šito pārvietoju, ka vēl saku, ka šitos tā kā pārvietoju, un vēl uztaisīju MI Wireless ACS terminālu. Ko tas dara, tas ļauj pieslēgties šitam visam, vienalga no kuras vietas. Un ko mēs varam izrīt, nekārši ieliekam šo šeit iekšā. Redz, ka viņš tagad ir linked, un tagad izvaram šādi te. Reku, mēs tiekam visam klāt, vienīgi mums no crafting table, bet nu tas nekas. Bet viņam ir enerģija, tā kā uzpildīsim viņam pilnu ar enerģiju. Šajā te aparātā. Redz, ka viņš tagad pildās. Tad lai aizpildās kārtīgi, un vēl šeit Energy Infuserā mēs varam uzlādēt mūsu visas tā kā lietas. Redz, ka viņam ātri iziet enerģija. Tās parasti daras vienkārši ieliek un tad izņemu. Jo, tur tā, tas pagaidām ir, un tad jā, šeit no aizsēsīciet, un tā, tagad, un tagad, ko mēs šī epizode varētu, mēs varētu turpināt ar mūsu, kur ir, tā ar visu mūsu, kā viņi sausā, power armor, power suit, mēs uzsēsīsim no sākuma power armor helmet, un visas šitās lietas, kā ir redzēt, un, tad sāksim tādā ziņā, kad šitā enerģija viņam pilna ir, es nezinu kā viņam. Viņš ļoti lēni lādēs, bet nu labi, tāpēc tam mēs uliksim lādēs labāk, lai šitas uzpilnās pilns. Pašlaik šitas telēk, mums jums es nezinu, jo tā ar enerģiju tā kā savā ziņā ir ļoti, tagad ļoti daudz aparātu, kas tā kā enerģija zel, ka mēs nevarēsim, gan jau vēlāk sataisīsim tā, ka mēs dažam varēsim atslēgt enerģiju, dažam atstāsim. Jo pašlaik mums tā kā mums ir arī QRI. Kā tas arī tā kā savā ziņā izņem lietu, bet tagad te ņemsim iron. Es nezinu, diezgan daudz. Trīs stakus paņemsim. Copper. Tos arī paņemsim, šo te ieliksim atpakaļ. Nīgas teku varēja paņemt. Nevajadzēja man likt iekšā. Bet nekādas tā. Silver, es nemaldos, man vajadzēja arī silver. Jep. Jo, man vajadzēja šitā sevi wiring taisīt. Neceros, no kā viņu vajadzēja. Jā, šitā tā. Tad vienkārši iron, tāds nepareizi, silver, nu es no šitā tie, kas man pašlaik ir, uzsēsīsim, cik tam man tas sanāks, 64, bet domāju būs labi ar vienu staku pašlaik, un tad sāksim taisīt tad helmets, šitā. Tad, ne, tagad tu mums vajag power armor chestplate, šito, tagad būs mums chestplate, man patīk arī galvenais, kā viņi izskatās, tā kā, kad viņi ir uztaisīti, jo viņi tā kā, ļoti, tā kā, nezinu, kā viņi nosauc, tā kā robota, tā kā tērps izskatās, un tūt jūs varēsiet redzēt, un tad vēl šitas te, kurpītes. Un rekur ir gatavs, un tagad tagad mēs viņus varam uzlikt, nomainīsim pret pašlaik, pret nojumšu nošķido, tā mums pašlaik nav vajadzīgs. Ieliksim iekšā mūsu terminālī. Šito, arī armoru ielikšanim, ko tu mums vēl nevajag. Nu pārējais jau ir tā kā vajadzīgs, un tagad skatīties, mēs liekam virsū, un redzēt, cik viņš forši izskatās. Manuprāt, viņš izskatās ļoti labi. Wow, tie ir tā kā robota tērps, nespatīk, kā viņš izstāst. Un pašlaik viņam nekā nav iekšā, nu, kad viņš nu nekā nesarīt, nekā enerģija 0 un shift, un tad nekā nav. Nav instalēta moduls, nekā viņam pašlaik nav, un toši mēs tieši to mēs arī tagad darīsim, bet es pildīsim šito te. Lai viņš pildās, cik tie viņam tur sanāks.
kur sarkanais jau ir šādi te. Un tad tagad, es nezinu, kam šī dota bija uztaisījis, ko ko gribēja no šitā darīt. Es nezinu, laikam es lieku šitu uztaisīju, atvainojot. Tāpēc mēs arī esam noņemt varbūt ar to Ender Chestu samanīsim, bet nu tāpēc esam skatīsimies. Bet tagad, uzpildīsim vēl arī roku. Noiet līdz nolai. Un tad tagad taisīsim pārējo visu. Un tas būs attaisīsim terminālu un paņemsim mūsu et... Šeit nevar etu rakstīt, bet tas tā nestrādās. Mums aizdēt paņemt, es neatceros kā viņu saucā. MI Capitator, tādā ziņā, ka mēs tagad ielādēsim katram šitām te enerģišu tot advanced. Katram ielādēsim. Šādi te, au. Jo pēc tam skatīšos, kā mēs būtu ar elite bateriju un tādām lietām, ar termālu ģenerātoru, kaut ko tādu. Jo pašlaik mums būs tikai advanced baterija. Šādi te, jā, un tagad viss sakā ir. O jo, mums sakā ar power fists būtu kārtībā, arī sakt, enerģija viņam ir gandrīz pilna, var teikt. Tā, jā, šeit jau divi storage jau pilni. Tā, un tad tagad skatīsimies, ko mēs varētu mūsu Power Armor helmeta. Es mēs varētu sākt ar Diamond Plating un šādu te, jo mums vajadzētu tas vajadzīgs no Invar Gear. Tas nozīmē, ka es uztaisīšu Plating stūlīdz un tāds, kur tas bija, vai kur es eju. Katram vajadzīgi viens, jo, kas vajadzīgs pie Energy Shield? Energy Shield. Nē, tas nav Energy Shield, kur tas ir. Kas tas tāds bijis? Neatceros vairs. Tur vajadzēja kaut ko speciāli sosajot. Viņam vajag to šo te. Un to mēs vēlāk arī varētu šādas uzsēsīt, tāpēc, ka viņam vajadzēs fluid transporteru, kas tā kā šeit teres saka frame'us un alka enerium ingot, kas tas tās, labi to nē, bet es drusku par traku, bet kad pašlaik izmantojam šo pašu enerģiju, kas esīs par termo generatoru control circuit. Tas tās vienkārši. Tā kā jā, es uztaisīšu tagad vajadzīgās lietas priekš visādiem upgrade'iem, kā saka. Kāpēc mums uztaisīšu heatsink, kas tas tāds? Ko tas heatsink dara? Es laikam tik lērtu savu upheat. Nu, laikam tas, šādus arī uztaisīšu basic platingus. Katram šādus te uztaisīšu. Un citas lietas, ka piemēram priekš glidera, parašūt, ko es vēl tādu aktīvu camouflage tos, ne, aktīvu camouflage ne, bet mērķi sakot visu, ko es kopumā taisīšu, jo tas man būs vajadzīgs. Un vēl, es aizmirs jau rokai, mums vajadzēs uztaisīsim arī varbūt šo te, bet tam mums vajadzēja tur aparāt, tā kā uztaisīšu visādas šos te bez demon platingus un tām līdzīgas lietas, un tad arī būšu atpakaļ. Un skatītājs man atpakaļ, viņi beidzot uzēsīja force field emitteru no terasic frame un tiem enderium ingot, kurus ir murgas dabūs, jums to parādījuši, kā viņus var dabūt enderium. Kad priekurums uzēja šis te paiterium, aldās no šitam sulfur taisīt. Sakot, tās receptes ir milzīgas, jūs gribat pamaklēt paši internetu, jums pašiem interesē. Bet labi, ka viņus ir grūti to visu bija dabūt kopā, bet cik tam man te vēl palika, būs labi. Jo es vēl taisīšu pēc tam vēl force field emitterus, bet pašlaik es tagad, ko es izdarīju, tagad redzēju, kad bruņas man ir, un es redzēju, ka tagad esmu palicis lēnāks, tā kā. Tagad pazīsimies, es vēl ielādēju iekšā tādos ledes kā glaideru. Uz kā burti mēs varam ieslēgt, tā mēs varam ieslēgt, ka piemēram, kas tas tāds bija. Kas tāds bija, es neatceros. Tāds ir parašūta, glaider, demo plotting, heatsink. Es labi, vai kā, tagad redzēsim. Nu nē, es taču nevaru normāli palaikt, piemēram, tas man nepatīk, tāpēc es ļoti ķip esmu ļoti smags ar šitām bruņām. Mums vajag, kā viņi to savu steiks. Šitā te. Drusk iedies, es vienāk, es nevaru paskriet, man tāds sajūta. Au,
Redzi, ka šādi es esmu nevaru vairs uzliekt normāli tur, es sprintot man patīk grūti tagad. Ja tas ir lielākās bruņi, tas lielākās problēmas, nevis lielākās bruņas par šo te modu. Redzi, ka, O, Dievs! Es nevaru normāli iznervēšu, es iziet ārā no mājas. No šitās laboratorijas, no mājas. Ak, Dievs, Cik ilgi tas prasīs man iziet ārā? Obeidzot. Come on, es nevaru normāli. Es nevaru uzrāpties es šeit augšu, tāpēc, ka man nav spēka vairs. Es nezinu, kas ir tāds tīpas stulbumu. Tagad es varu ies, beidzot. Šādi man vajadzēs visu laiku darīt. Nē, es izdomāšu, kā es ar bruņiem izdarīšu, lai man tomēr varētu... Ej prom, es teicu. Šādi te... kas daru? Un... tagad skatās, ka piemēram, es spiežot shift, glider man pašlaik... Obūts, ko tas obūts man izdara? Es nezinu, bet labi kā. Tagad es ļoti lēni pārējoties, bet kā es redzu, ka labums ir tāds no tā visā pasākuma, kad pazīstamies, cik tāli jau mūsu QR ir ticies. Un diezgan tāli jau priekš QR. Pazīstamies, cik es lēnēju uz priekšu. Tā kā būs tagad uzlabūšu bruņus tik tālu, līdz jums arī parādīt. Jo tas ir murkšs to visu darīt. Jo, kas labums ir no tā, ko sekt ielādēt, tas bija pieeši parašūta un glaide. Kad, es varu izlikšu tā, kad glaiders ieslēgšu tikai ar vienu burtu, nevis ne ar O, lai ir kaut ar O burtu. Redzis, ka tagad es uzvedu shift, un redzis, ka tagad es lēnām piezemējos. Jā, jāuzrāpu tā kā laukšu, pēc tam šito nojaukšu. Zinu, kāpēc šitā vispār būvēšu tādus, bet, bet tagad es ieslēgušu glaideru, to es viņu parādīšu. Un tagad skatieties, un tagad es... un tagad es tā kā lēnām planēju uz leju, bet to jūs nevarat redzēt. Tāpēc, ka man ir parašūti ieslēgts. Lūdzu, izslēgsim ārā viņu. Priekš parašūti es varētu paņemt pogu. Nē, priekš parašūti man būs savu pogu, o šitā. Tagad skatieties, un redzēt, un es tā kā lēnām planēju. Es jums labprāt parādīt, ja es būtu vieglāks ar visām tām bruņām, bet tā kā... Es diezgan smags pašlaik esmu. Viss, kas man ir ielādēts, tā kā... Mērķis sakot, apgreidošas bruņas līdz tādam, diezgan tālu. Un šeit visu laiku tāds pauzes jātais, kur tikai parādīt, cik tālu tas tā čakarīgi no vienas puses. Tā kā uztaisīšu visas tās vajadzīgās pārējās lietas, kas man būs. Es noteikti ir ielādēšu. Mēģināšu tos ģenerators normālus dabūt iekšā, lai viņiem enerģija viss būtu kārtībā. Un tagad to visu uztaisīšu, tā arī būšu atpakaļ. Jup! Un tā skatīties, man atpakaļ kopš es kā pēdējās pauzes izdarīju diezgan daudz lietas. Sākot ar to, kad uztaisīju, ka viss tāds lietas, es gribētu var apsādāt, apsīties, kas man ir izdarījis. Un tas man prasīja veselu dienu īstie dzīvē, jo man šeit ilgu laiku vajadzēja, kamēr es dabūju visus tos nepieciešamus materiālus. Un aparātis bija iepriekš ir parādījis, un tagad es, ko es ielādēju, tas ir tā kā ātrums. Tas vēl varēšu tagad redzēt, augsts varēšu uzliekt. Un vēl man ir arī uztaisījis tā kā četrus priekš jetpacka, kur mēs varam ko te tagad ir uztaisīt. Un uzspiežot, kā burts var atslēgt, piemēram, dažas lietas, kas man dažas nav vajadzīgs, piemēram, Nike Vision. Ernie būs uzspiežot, tas viņi izslēdz un ieslēdz, tā redzēt tā kā paliek tumšāks, gaišāks, kā drusku var redzēt. Un, piemēram, es rakstīju, ka tā, kad ar I burtu, laikam jāredz, ka man izslēdzas ārā, tas tā kā lēkšanas tas. Bet te, ko mēs arī izrīju, ka, piemēram, es nezinu, dažreiz es viņu ieslēgšu, kad vajadzēs, tad es viņu izslēgšu, tāpēc, ka es viņu instalēšu, jā. Paņemsim kaut kur pusi, es domāju, jā. Un apsīsimies, es nezinu, viņš to pietiks, pasīsimies. Tā, jā, 30 mārā. Es nezinu, ar to pietiks, tāpēc... Es zinu, ka tagad viņi man lēnām tā kā ceļas augšu, tā kā savā ziņā šādi tas var lidot. Bet, joprojām man tā kā jāpjērks maksa, kā no šitā milzīga jēga nav. Tā kā es drīzāk, es tagad šito ņemšu nost un izmantošu tikai tad, kad vajadzēs kaut kam īpašam, nezinu, misijām vai kaut ko tādu, un tas uztaisīšu speciālu vēl vienu tādu tā kā apģērbu.
Man kaisries, kad arī, kad skatīties uz parādīšu. Man nāk no kāda augstums, kad kritīšas, man nebūs nekāds faldamežies, kaut es krīt no šeienas. Tā kā tāda skaņa, tāda džžžž, un tāda interesanta. Un tagad vienīgais, ko mēs varēsim izdarīt, ir tad noņemsim pašlaik noz jetpacku. Jetpack salvage šādi te. Tā, un tā regur tie visi aparāti. Zinu, man šķiet, ka tā ir nesanāsim parādīt šo te visu, tas, ko es biju izmantojis. Tas domās bija tā, lai es varētu dabūt šādi, tā kā, resonot enders, nekā šeit silk ender perlis, un tas vienkārši visu pārtaisīja par šādi, kā šķīdrumā. Un tad es to visu varēju ielikt iekšā, tos viņu parādīšu. Lai es varu tas ir šādi terasic frame, jā. Un es vienkārši ieliku šādi terasic frame, kurš tā kā no enderium ingots, no kuram nekā vajadzēja šeit iet iekšā, šeit vajadz izmantot pulu, šo tā jā. Šim vienuši atrast, neceru, kā viņi sauc, šito tā fighterium das, kurš akal tur ir kāds lētiņš bija, ko tā kā, reiz, viss kas ir. Un mums pašlaik viss tagad tiek kaut cik labi, kad ar storage viskārtība reiz, ka viss tā kā papildinās un nezinu, laikam arī pasīsimies katru mūsu kiju arī jaunojiet. Tā. Un tagad labums tāds, ka man tagad buruņas būs stiprākas, labākas. Nekas nezinu, kāpēc viņš nelikas mums tik stipras, es tā kā tas tā no savas ziemeņa šeit dīvaini. Labi, redzu, ka es varu uzliek trīs bloku augstumā, tas sanāk, laikam, jā. Un, piemēram, tagad es varu nolikt mierīgi šeit lejā un pašām beigām vienkārši uzspies shift un tā, mēs nekāds fall damage man. Tāpat nav nekāda jēga, tā fall damage. Grieži, ka rekur tur visu lejā ir. Un skrienas tagad arī daudz ātrāk. Un lekts arī varu uzlikt tā, kad es augstāk lektu, bet nezinu, vai tas ir vajadzīgs. Vēl ko es aizmirstu mēs parādīt. Skaties, es tagad vienkārši spiežu uz priekšu un automātiski man es vienkārši uzkāpju uz tā bloka augšā. Tas tā kā man savā ziņā kā palīdz. Un rezultāts tagad ātri var izpētīt visu šajienu. Kas te ir? Kas te ir? Ah, te ir portāls. Tā labi, tā kā tāpēc paņemšu tūlīt, oj, kas tu iegličoja, tad tā, paņemsim, kur palik, nevar būt, viņš izgāja caur portālu, labi, vienu sakot to vēlāk salabošu, bet, ka ir rizika, ka šeit man ir, nu, visādas labas lietas uz ielādētas virsū, kas tikšu ārā, labi, te kaut kur, kaut vai, un, protams, arī, au, nē, ja es tagad tāds labs pilotējums tās var tikt ārā no tādām, vietām nebūvēt neko, un par šo ieroci es te ieliktu šķēres, visādas samazīgas lietas, un pirms šo plazma kanu, kur ir vienkārši tāds šauju, reizes man patīk kāds izskatās. Un tās ar kādam šaut, to pasīsimies, kā mēs varētu iešaut. Vienīgais problēma tāds, ka es iešaušu kaut uz šajienu, dažreiz viņš izjauc bloku, sakām viņš šeit izjauca vienu brīdi. Tad pamēklēsim, varbūt atradīsim kādu monstru vai dzīvnieku, ar kur varētu. Un tas ir labi, tā kā nevajag spacebar, spacebar, es ātri tik uzrāpjos uz kalnu virsū. Bet es saku, ka šitām vajadzētu daudz zās matras, ka skatīs, ar kur ir govs. Un no maksimālas spēks, es zinu, tas nosīdīs. Jā, redzēs, ka nosīdīs. Tas man nodarēs, piemēram, cīņās ar kādiem bossiem vai kādām citām lietām. Jā, vēl es gribēju pateikt, ka atvedinies, ka kādu laiku tagad epizodes nebija. Kad tagad, kad būs, jo man ir arī daudz tādas skolas lietas, pamazīgas lietas, tāpēc, un vēl es, protams, strādāju pie jaunā manu, no site.lv servera, ko es, nu, teiks, redzējuši to videoklipu, ja ne, pasieties, tad interesanti, kāds pasāsīja, kas būs, un drīzumā jau mēs arī nevar būt, nē, kaut kas tur uzsprāga, bet lai vai kā, es esmu, ka šie epizodes arī viss, tāpēc, ka es ļoti daudz ko izdarīju šie epizodes, es esmu brīņas, kas tiešām prasīja ilgu laiku, tāpēc viešiet laiks, subscribe, komentējiet, un tiksimies nākamajā reizē, atā!